plašākajam kazino Latvijā jauna un jaudīga starta paka. Ienāc PavBet LV. Sveiciens basketbola līdzutējiem, šis ir PavBet Shootaround redzījums par un ap Latvijas-Igaunijas basketbola līgu, bet šoreiz mazliet citādāk, jo izlašu logā pievērsīsimies arī Latvijas valsts vienībai un tās gaitām kvalificējoties pasaules kausam. Šodien redzījumā runāsim tieši par mūsu izlases vēsturisko sasniegumu. Tāpat parunāsim arī par vienu no Latvijas-Igaunijas līgas spožākiem spēlētājiem līdz šim izlašu pārtraukumam Kārlu Šiliņu. Nu un arī pievērsīsimies tam, kā ir iespējams un vai ir iespējams mest sodumetienus, neredzot grozi. Šodien runāsim kopā ar kādreizējo Latvijas izlases galveno treneru Kārlu Muižnieku. Sveicināts! Sveiki, labdien! Lai gan mūsu galvenais fokus šodien būs uz Latvijas izlases un tās gaitām un sniegumu, šajā sezonā Latvijas-Igaunijas līgā spēlē arī Ukraiņu klubs Prometei, un šis klubs ir zīmīgs arī tavā karjerā, jo tu savu laiku posmu esi pavadījis arī šajā organizācijā. Kā tu vispār vērtēji šo Prometei pievienošanos līgai? Jā, es viennozīmīgi vērtēju pozitīvi. Man arī bija tāda neliela komunikācija ar basketbola savienību, kur šo klubu arī uzaicināja vai kā teikt, pieteica šī līgā. Un tā kā gan no organizatoriskiem momentiem, menedžmenta un arī pats pa sev no komandas viedokļa, es domāju, ka šī komanda ir ļoti profesionāla visās līnijās un viņi var iedot, es domāju, ļoti pozitīvu tādu virzienu mūsu līgai, gan spēlētāju izaugsmu ziņā. Es domāju, ka spēlētāji var skatīties, mācīties, konkurēt, gan jaunie spēlētāji, gan pieredzējušie spēlētāji. Un pats par sevi arī tāda intriga mazlietiņa, ja, jo klubs ir labs ar augstiem mērķiem, gan Uleba kausā, kur viņi startēja, un arī pagājušajā gadā viņi spēlēja gan Čempionu līgā un parādīja labs rezultāts. Tā kā es domāju, tas dos tādu intrigu un arī interesi lielāku. Vismaz no manas puses man patīk skatīties, ka viņi spēlē ar mūsu spēlētājiem. Labi ir salīdzināt, ja kā tāda nosacīt augsts profesionāla komanda, un ka mūsu varbūt netika komandas ar lieliem budžetiem spēja konkurēt ar viņiem. Mm-hmm. Nu jā, nu šis Prometei pārsvars tādā finansiālajās iespējās ir milzīgs, vai cik droši ir tā, un viņi ir galvenie favorīti uz uzvaru līdz ar to, cik droši ir tā viņu uzvaru Latvijas-Igaunijas līgā šo sezonu? Nu, parasti no pieredzes, spēlējot tādās līgās, kur komandas nav īpaši vienādas, protams, tas sākums varbūt nav tik līdzvērtīgs, ja, bet parasti notiek tā, ka tās komandas, kas nosacīti ir mazliet vājākas, viņas tomēr spēja pievilkties mazliet klāt un konkurēt ar šīm, pamār, ar šo komandu. Ja. Un varbūt pretējā, kā Prometejs varētu kādreiz nenovērtēt šo pretinieku, kā jau arī bija spēlē ar Liepāju, ja, kad bija. Tas bija tāds pozitīvs moments no mūsu, es domāju, komandu puses, ja. Varbūt ne tik daudz no Prometeja, ja. Un tā kā, bet es domāju, ka pašā tā kā noslēguma fāzē, es domāju, ka noteikti mūsu labākie klubi, pats par sevi VFs, un kas spēs konkurēt ar viņiem. Mm. Labi, šodien ķeramies klāt galvenajam tematam, galvenais uzsvars mums šodien uz izlašu logu un Latvijas basketbola izlase šajā nedēļas aizvadītajā nedēļas nogalē Lāčplēšu dienā rakstīja vēsturi, atvēra jaunu lapusi Latvijas basketbola vēstures grāmatā, pirmo reizi kvalificējoties pasaules kausa izcīņai, un tas notika pēc uzvaras par Grieķiju 80-60 izbraukumā Grieķijā. Ļoti pārliecinošs sniegums, Kārli, kas bija šīs uzvaras pamatā? Nu, es domāju, tur jau ir jāskatās vairāk viss tas konteksts vispār šim turnīram, ja, un tā kā tā komanda, mūsu komanda ir gūs jau tādu pieredzi, ja, un pārliecību pat galvenais saviem spēkiem, un šī spēlē bija šī uzvara vajadzīga, un arī tas ir ļoti svarīgi šīs kvalificācijas posmos ir, kad jāuzvar ir tās spēles, kas ir jāuzvar, ja, nu, var kādreiz prūt kādu neveiksmi, bet tomēr tev ir jāspēj kvalificēties tam turnīram, tam mērķim galvenajam, uz ko tu esi. Un gan, es domāju, gan spēlētāji, gan treneru korpusu, gan viss kolektīvs kopumā
spēja mobilizēt komandu un komandu parādīt to sniegumu, kas vajadzīgs. Jā. Nu, nevarētu teikt, ka mums tur bija super aizsardzība vai kādi. Nu, grieķiem nevajadzētu varbūt analizēt tik daudz pretinieku, cik stiprā sastāvā bija, vai viņi tur varēja iemest vai nevarēja savus metienus. 27% metienos. Nu, jā, tas ir cits stāsts pavisam. Jā. Un vai viņi bija tur stiprākā kāds spēlēja, nespēlēja, bet bija šī mūsu enerģiskā spēle, mūsu spēlētāji pašu deva koncentrēciju vajadzīgā. Komanda bija labi sagatavota, gan taktiski, gan fiziskā sagatavība. Varēja redzēt, ka spēlētāji labā formā. Un šis rezultāts vajadzīgais ir, un tā kā mēs visi esam priecīgi un laimīgi un skatāmies uz priekšu. Tomēr nedaudz par Grieķiju. Viens jautājums tikai Grieķijai bija viens Eirolīgas spēlētājs, mūžīgais stāsts par FIBAS un ULAB konfliktu un to, ka nevar spēlēt, bet viņiem bija viens Eirolīgas spēlētājs. Un plus viņiem pēdējā brīdī pievienojās ir galvenais treneris Dmitris Itudis, kurš dienu iepriekš vēl spēlē Eirolīgā spēle ar savu Fenerbahču klubu. Tev kā trenerim vērtējot, tas ir pareizs gaiens, tu nevar būt kopā ar komandu un tad pēdējā brīdī būtībā ielec jau tad, kad viss tā kaut vai īsā, bet tomēr gatavošanās ir beigusies. Nu jā, nu šī pieredze manā treneru karjerā samērā ilgajā tomēr varētu teikt, nav bijusi tāda un līdz ar to man grūtoju pateikt, bet, nu, protams, ka treneriem ir laba komunikācija gan ar saviem asistentiem un tās galvenās vadlīnijas jau tiek noturētas. Jā. Un tādā, kā teikt, autoritīva, bet pazīstama vai ievērojama treneru pievienošanās komandai varbūt, protams, var iedot kaut kādu ekstra stimulu, ja, ka kop spēlētāji kļūst mazliet vēl agresīvāk, vēl maksimālāk nospēlē. Jā, bet nu, šeit tas nenostrādāja un mēs jau arī dzirdējām pēc spēles intervijas no Itudi, ja, ka viņš, protams, tas bija vairāk neapmierinītība par to rezultātu, ka viņam nesanāca parādīt, jo viņš ir treners uzvarētājs, jā, un ka viņš nespēja sasniegt ar tiem spēlētājiem sakarā šiem FIBA noteikumiem, ja tos mērķus. Tad instant, ka arī banki ir to pašu teicis, lai gan viņa rīcībā šajā brīdī ir daudz labāka situācija, viņam ir liela daļa labāko Latvijas. Nu jā, nu kā jau es pieminēju, jā, arī banki noteikti treners maksimālis un šie treneri, kas ir tāds, nu, praktiski jau visi treneri lielākoties tādi maksimālisti, bet kas ir kāds ievērojams, kāds rezultāts sasnieguši, tomēr viņi vienmēr grib vēl labāk un vēl vairāk un vēl, kā teikt, tiec uz tādu izcilību. Jā, uz izcilību, lai komanda, kā teikt, iemestu katru metienu, nosargātu katru aizsardzību, jā, un vienmēr tevā sastāvā būtu vislabākie spēlētāji, kādi ir pieejami, un viņi būtu vislabākajā formā, jā. Bet, nu, mēs zinām, ka tā vienmēr nenotiek. Jā, ja mēs runājam par mūsu sastāvu savukārt, noteikti bija liela intriga Jāņa Tīmas pievienošanās. Viņš pusotru gadu nebija spēlējis izlasē un vēl jau vairāk tāpēc, ka viņš ilgu laiku ir bez kluba, bez tādas regulāras spēļu prakses. Cik pārsteidzoši bija tas viņa sniegums tev? Tu gaidīji, ka tā varētu būt, ka viņš tiešām pirmkārt jau uzreiz pamatpiecniekā, tātad bankī viņam iedeva šo iespēju uzreiz sākt no sākuma un būtībā viņš nodemonstrēja savas labākās īpašības. Jā, nu, pirmkārt, runājot par Jānu, man tas bija pārsteigums, un, jo es pats esmu bijis spēlētājs un arī treners, jā, un bija šādi momenti daudz, jo tomēr neesot kopā ar, kā teikt, tādā komandas sistēmā visu šo laiku, ko Jānis ir izlaidis, ir grūti sevi uzturēt tādā labā formā un tomēr oficiālā spēle, un tur kaut kāds draudības spēles vai treniņu spēles, vai tas pēcam kaut kas cits, un tas pierādīja tikai to Jāņa profesionalitāti un to, ka visos līmenies, gan viņa raksturu, gan viņa attieksmi pret šo profesiju, gan to, ka viņš var spēlēt visaugstākajā līmenī. Jā. Un, protams, ka viņa pienesums tas bija labs palīdzība un ticība Latvijas spēkiem gan šodien, gan nākotnē. Jā. Par treneri, ja to, nu, protams, tā komunikācija nebija baigi superīgā, varētu teikt, pirms tam, ja. Nu, to mēs tur visi medijos tur redzējām, un viņi nebija, es domāju, pārāk labi no abām pusēm, bet parādīja, nu, to, ka gan spēlētāji, gan treneris ir augsts profesionāli, un pats galvenais ir rezultāts, un ka tur nav nekāds tur aizkulišu spēles, kad galvenais ir, lai spēlētājs ir labā formā, lai viņš ir motivēts, lai viņš ir noskaņots, palīdzēt Latvijas izlasēju un
Un treneris jebkurš, nu, nevis jebkurš, bet treneris spēja novērtēt to viņā un kaut kāds neturēt kaut kādas tur aizdomas aizmugurisks vai kaut ko, bet ja spēlētājiem iet spēle, viņš motivēts, viņš arī spēlē daudz minūtes vai pat visvairāk minūtes un tā kā cieņa no abām pusēm, gan trenerim, gan Jānim tīmam. Mm. Jā, nu Jānim 27,5 minūtes šajā spēlē, pirmajā ceturtajā pēdējais tik nomainīts, vai ne, 9 minūtes nospēlē pēc kārtas. Ko tas apliecina par Banki kā treneri? Viņš laikam nav tas treneris, kurš baidītos pieņemt nepopulārus lēmumus, vismaz pagaidām tā izskatās. Jā, nu tā, nu, kā teikt, mums kā skatītājs, kas skatās no malas šīs spēles, jā, un seko līdz Latvijas izlasei. Kas patīk tenī komunikācija, kad kā jau es pieminēju, kad spēlē spēlētāji, kas ir motivēti, spēlētāji, kas ir labā formā, un kas ir gatavi, kā teikt, nu, tur sisties vai cīnīties no pirmās līdz pēdējai minūtei, izpildot tos treneru norādījumus. Jā, un tas ir pats galvenais, jā, no spēlē. Jā, tur ir, mēs pat paši redzējām, bija daudz spēles, kur, piemēram, tur spēlēja tur daži spēlētāji daudz minūtes. Jā, un pēc tam viņš pēc nākošā spēlē vai ar divām spēlēm sēž malā un spēlē 5 minūtes. Jā, un tas ir pilnīgi normāli, jā, jo tas sastāvs mainās šinī apritē, jā, un nevienam netiek dots kaut kādu tur nevajadzīgu kredīti, bet spēlē tie, kas var iedot no konkrētā spēlē vislabāko rezultātu. Starp citus ir mazliet zīmīgi arī tādiem Eirolīgas lielajiem klubiem, jo tajā pašā Madridē var Kozēris nospēlēt vienā spēlē 5 minūtes, nākamajā būtu starta pieciniekā un 10, 15, 20 minūtes. Jā, es domāju, ka šeit varbūt tas tieši labi varbūt nospēlē tas, ka Banki nav varbūt, kā teikt, latviešu treneris, jā, jo protams, ir visādi spiedieni no malām, ja tas ir tur no aģentiem, mēs zinām, tur un tāpat arī no spēlētājiem. Gal galā arī tas, ko viņš dzird un no vides, jā, tieši tā no basketbola vides, jā, un vai tur no paziņām kaut kādiem, ja kas ir, jo nu, kā teikt, Latvija, mēs esam maz valsts un tā basketbola vide ir vēl mazāk, jā. Un varbūt šeit viņam tas gājas secen un viņš varēja varbūt pieņemt tos vispareizākos lēmumus, jā. Kas arī, kā man kaut kur pašā sākumā, ka Banki tika ielikt pa treneru, prasīja, nu kā jūs nu vērtējat viņu, es saku, mēs ielēsim vērtēt tikai viņu, kad būs tas kvalifikācija, nu, kā teikt jau, nu, dotajā brīdī varam teikt, nu, viņa vēl nav noslēgusies, bet, nu, ka būs rezultāts sasniegts, jā. Jo tur mēs varam vērtēt, jā, patīk, nepatīk, labs, bet šinī dotajā brīdī pats galvenais ir rezultāts, jā, mums jāspēj kvalificēties uz to čempionātu, un to mēs esam izdarījuši, tā kā Bankiem ir, viņš ir savu uzdevumu veicis godam. Jā, nu viens no Latvijas izlases līderiem ir Rihards Lomašs, kurš tieši Latvijas-Igaunijas līgā, starp citu, savulaik atspērās karjerai ārzemēs 2019. Gadā, kļūstot par līgas pirmo čempionu un arī fināla MVP. Ar viņu aprunājāmies pēc spēles Grieķijā par to, kā tad izvērtās šī spēle un kāds bija arī atpakaļceļš. Ja tā pavisam godīgi, tad tas nav līdz galam vēl tā kā, es domāju, ka tagad tas nāk tā pašsaprotam, jo mēs uzvaram, tas tik nu, nosacīt vienkārši, jo mēs pirmajā vietā pašlaik. Bet tas ir patīkami, kad es esmu daļa no vēstures. Un, tā kā tas vienmēr ir tiešām īpaši un ar izlases kaut ko tādu sasniegt pirmo reizi vēsturē. Tā kā tas ir patīkami. Spēlē Grieķijā bija galvenais, kad mēs paši noskaņojamies un bijām tiešām ļoti koncentrēti un vairāk gatavamies sev nekā pretiniekiem. Tā kā, un tas bija tas svarīgākais, un mēs tiešām bijām gatavi. Lai arī mēs baigi labi nespēlējām to, bet mēs kaut kā pārliecinoši uzvarējām. Un es domāju, ka tas ir tas, kas mums tagad pašlaik ir komandā, ka mums ir ļoti liela pārliecība par saviem spēkiem, un tā mēs ejam uz priekšu. Es negribētu teikt, ka mēs izcili spēlējām aizsardzībā. Tas bija, mums tiešām nebija tik laba spēle aizsardzībā, vienkārši viņi meti garām. Protams, mēs, tas bija skautings viss, un mēs kaut kur daudz kur atdevām metienus, un jo zinājām, ka viņi nav tādi metēji. Tā kā, iespējams, viņiem bija kaut kāds talanta trūkums, un tas viss kopā kaut kā sasumējās. Nu, tais puslaikos, es domāju, neko jaunu viņš tur nepasaka, bet vienkārši mēs esam vairāk koncentrēti paši spēlētāji, esam gatavi un nu, visas spēles ir jāņem vērā arī bijuši mājās tās pret lielām komandām. Un es nezinu, kaut kā, nu, tā vienkārši ir sanācis, laikam es neteiku, ka tur ir speciāli kaut kāda formula apakšā, bet mēs vienkārši esam gatavi visam 40 minūtēm un tas tiešām ir svarīgi, tas otrais puslaiks sākums, tā kā, un mēs tam esam gatavi. Nu jā, mēs vienkārši spēlējam, tā pašlaik sanāk, cerams, ka tas turpināsies.
Jautrs bija atpakaļceļš, arī tur bija jautrs, bet atpakaļceļš noteikti bija jautrāks. Nu, kā kuram, citam bija mierīgs, bet nē, bija baigi forši atmosfēra. Paldies tiem faniem, kas atbrauc, tā kā tas bija patīkami un mēs tiešām to novērtējam. Nu, man sanāk pasakot līdzi, bet, ja, teiksim, atklāt, es nesēžu, neskatos katru spēli, jo vienkārši grafiks neļauj. Bet es dabūju paskatīties, man jāskatās, ir arī tā kā Ventspils skatos, Ogres spēles skatos, tā kā ir, kam es pasakoju līdzi, tā kā nav tā, ka galīgi flashkorā vienmēr paskatos rezultātus, kas ko uzvarējis un tā kā, nu jā, sekoju un, nu, es lietas kursā, tieksim tā, kas tur plus mīnus notiek. Ja skatāmies bez budžetiem, Prometejs tur noteikti ir galvasties augstāk, bet tas formāts ir tas, ka tas ir Final Four un tā kā tā ir viena spēle un tur grūti prognozēt, kurš ko uzvarēs, ja tā būtu sērija, tad būtu savādāk. Bet tā kā, nu, noteikti tas ir interesantāk, tāpat Igauņiem ir dažām stiprākas komandas palikušas un noteikti čempionāts paliek interesantāks vairāk komandas, tā kā, nu, tas tikai nāk par labu līgai, arī tāda Prometeja pievienošanās, ka skatītājs var piesaistīt vairāk un tā kā tas tikai nāk par labu. Jā, noteikti, es esmu pa Ventspili un vienmēr būšu pa Ventspili, tā kā to nekā nevarēs izdzīt no manīm. Un es esmu no turienes, teiksim tā, uzaudzis man basketbola gaidus, tas, nu, tā kā tas aizsākums, teiksim tā. Un es vienmēr būšu pa Ventspili atbalstīšu un vienalga, kāds arī būs situācija, tā kā tas sirdī tūs klubs. Zip un gatavs! Ātrākā izklaides vietne Latvijā – izmaksa vairs nav jāgaida. Absolūts izmaksu rekords – tikai Pafbet LV. Pēc tam, kad Latvija jau bija nodrošinājusi dalību pasaules kausā pirmdien, bija aizvada vēl viena spēle, tā notika tepat arēnā Rīgā. Mūsu mājās un ar 79-63 apspēlējām Lielbritāniju. Kārli, kā ir spēlēt šādas spēles, kur būtībā tas lielais spiediens vairs nav, jo rezultāts lielais mērķis ir sasniegts, un nu, tur droši vien var aiziet abos virzienos, gan labi, gan slikti, vai ne? Nu jā, nu, protams, šī spēle, es domāju, bija pirmkārt, tā spēle bija ļoti laba, tāpēc, ka tā atmosfēra arēnā Rīga bija vienkārši fantastiski, ja tur mēs varam tur salīdzināt, ka Žalgiris spēlē Eirolīgā apmēram un varam pateikt, ka ja mums ir labs basketbols vai laba komanda, ja, tad mēs neatpaliekam no lietuviešiem, ja. Un tas priecē un tā atmosfēra bija fantastiska. Nu tīri tehniskā treners, ja, par to spēli, nu, protams, tā nebija izcila spēle ne no vienas komandas puses, ne no otras komandas puses, to jau arī var redzēt bieži vien, ja tu kā vērot treneru reakciju, ja, jā, vai ne? Viņš nebija laimīgs katrā epizodē, ja, no mūsu spēlētājs gan aizsardzības, gan uzbrukuma. Bet es domāju, ka tā pārliecība, ko arī Lomašs šī intervijā pateica, šī turnīra gaitā tā pārliecība gan ar šī Krista Porziņa pievienošanos, gan ar šīm uzvarām, gan ar uzvaru par Serbiju, ja, gan ar Kristapu, ka viņš pievienojas tā lieliskā spēle aizsardzībā, ka viņš tur nobluķēja tur tos 5 vai 6, cik tur metiens bija vienā spēlē, tā komanda ir iedevusi tādu pārliecību, ja, kad un paši komandas uzvars, ja, un šī pirmā vieta, un es domāju, ka tas bija vienkārši tāds jautājums, ar cik punktiem, nu, mēs beigās uzvarēsim, nu, tā kā kaķis ar peli mazlietiņi, ja, bet, nu, protams, tā spēle notika, un spēlētāji cīnījās un paša deva, un bija, nu, labā līmenī, ja, bet, nu, tomēr šī pārliecība gan spēlētājiem, gan mums skatītājiem bija, ka mēs uzvarēsim šo spēli, tā kā es domāju, bet pat tam Lomaža intervija, ja pieskartos man, mēs Lomaža diezgan labi zinu, viņš pie maniem spēlēs komandās, ja, un savā būtībā viņš ir tāds diezgan bravurīgs, ja, tāds, pat, nu, mazliet vairāk nekā ir īstenībā, ja. Nē, bet tas spēlētājiem ir vajadzīgs, un tas dod labumu, ja, spēlētājiem pārliecībai. Bet šī intervija man patika, ka viņa tāds, tā analīze, ja, gan tas rāda par spēlētāju IQ intelektu, ja, kad, un tas došu viešu cerību arī par to čempionātu, ja, kad, ja šādi mums ir spēlētāji un jaunie spēlētāji, kad viņi reāli skatās uz to, kur mēs esam labi nospēlējuši, varbūt netika labi, ka mēs spēlējam izanalizēt, kad saprotam savus kļūdus, kad jo pēc idejas, nu, tās vieglās dienas ir jau aiz muguras, priekšā būs tikai grūtākas dienas, es domāju, čempionāts, ja, tā kā jāsāk jau par to domāt. Ja. Jā, nu Lomašs ir tas lielais faktors, viņš ir viens no rezultīvākajiem mūsu spēlētājiem katrā spēlē, bet viņš vienmēr iesāk no soliņa, un tas ir tāds treneru gājiens savu, nu, tādu džokeru izvilkt no soliņa, ielēst spēlē ar enerģiju. Kā tu vērtē šādu treneru gājienu, ka tu varbūt ne visus savus labākos spēlētājus uzreiz izlaidi pamatpiecinieku?
Nu, protams, ne visi spēlētāji ir tāda tipa spēlētāja, tā psiholoģiskā pārliecība, ka viņš var ienākt no soliņa un uzreiz būt aktīvs un karsts. Un bieži vien spēlētājs iznāk no soliņa, nomet vienu, divus metienus garām, sāk nervozēt, vod, es nespēlēju pamatsastāvā, tāpēc es treners vainīgs, ja, vai kāds cits tur vainīgs. Ja. Bet nu, Lomažam jā, ir šī pārliecība. Un tas bieži nostrādā, jā, kad, kā teikt, tas ir spēles ritms, tas pirmais, tas, kā teikt, karstums ir rimējies un iet tas jau tā otrā spēles daļa, kaut kā tur 6. 7. Minūte un ienāk atkal ar ass agresīvs spēlētājs un atkal paķer to ritmu no augstākā līmenī, es domāju, īpaši uzbrukumā, jā. Bet Latvijas izlasē un vispār, kā teikt, Latvijas basketbolam ir tāds liels plus un to arī banki ļoti labi izmanto un tas strādā un tas vienmēr ir, kā teikt, mūsu pluss bijis. Ne tikai šinī laikā, ka mums komandā ir grupa, jā, vai daudz ļoti labi metēji. Spēlētāji labām individuāli sagatavot, nu, kas nevis individuāli, bet ar labiem metienu īpašībām. Jā. Un to ir labi saliekot kopā, jā, pretiniekiem ir ļoti grūti nospēlēt, ka tev laukumā tā kā pārsvarā mēs tad spēlējam, mums ir 4 izcili metēji laukumā, un tu no viena nevar atkāpties tur vairāk pa vienu metru, jā, un uzreiz tu var nogulēt viņu. Un tā kā, nu, šīs īpašības, jā, mums, es nezinu, kas viņas mums ielicis, jā, bet viņas tādas mums ir, jā, un mēs viņas attīstam, un viņas ir augstā līmenī, un ka viņas strādā, jā, un tas metiens iet vairākiem spēlētājiem, tad tā kā, tā kā Lomašs jau tur intervijās ir teicis, ja tad ir pretiniekiem, jā, grūti, ļoti grūti sakārtot gan aizsardzību, jā, pret šādām komandām, un varbūt, jā, viņām ļoti liels problēmas. Nu jā, jo pretiniekiem ir vienmēr par to aizsardzību runājot, droši vien jāizanalizē, kas būtu tas mazākais risks, kur var kaut ko palaist, nu, kur tieši var vaļīgāk spēlēt. Jā, šeit jā. Ir attiecīgi grūtāk. Šeit ir ļoti grūti, jā, ja tev ir tādi izcili snaiperi apkārt, nezinu, no kur tu var atkāpties, kuram būs šodien tā lielā diena, kuram nebūs. Nu, tur. Tā kā jau viņš teica, jā, tādiem spēlējot ar grieķu komandu, kāda viņa bija, nu, skaits, uztaisi skautiņu, tu zini, kurš ir metējis, kurš nav, tu jau pai, nu, tev vieglāk organizēt aizsardzību, jā. Nu, ja tu komandas aizsardzību, jā, tieši tā. Ja mēs runājam par spēlētājiem, atsevišķi tas strēlnieks pret brītiem nospēlēja pirmās 4 minūtes, tur, atsimredzot, mazs mikro savainojums, bet kā ar saspēles vadītāju pienākumiem tik galā tie, kas nāca viņa vietā, Zoriks un Lehmann? Nu, es domāju, ka priekš šīs spēles pietiekoši, jā, varbūt varēja just, kad varbūt tomēr tas strēlnieka autoritāte tomēr, jā, un tā viņa pieredze un māki ir tomēr mazliet priekšā vēl gan Zorikam, gan Lehmannim, bet nu, šie spēlētāji, gan Zoriks un Lehmanns arī ļoti daudz palīdzēja citās spēlēs, jā, un es domāju, ka viņiem, varbūt viņi nenospēlēja to labāko spēli britiem, jā, tur, bet es domāju, ka mēs esam viņiem pateicīgi par to ieguldījumu arī, ko viņi ir devuši, bet nu, skaidrs, ka strēlniekam mums ir viņš jātaupa un viņš ir tāda, kā teikt, jau zinām vērtība, jā, un cerams, ka uz pasaules čempionātu viņš būs tādā formā, kādā viņš bija ar grieķiem. Jā, jā, ja skatāmies perspektīvā uz priekšu, tad kurās pozīcijās šobrīd ir tāda vistrauslākā pozīcija vai varbūt mums nav vispār šobrīd šo problēmu? Starp citu, Kristaps Jančēnuks nosauca to par tādu luksus problēmu. Tev ir tik daudz spēlētāju, no kuriem izvēlēties un ir jāpieņem tie sāpīgie lēmumi trenerim, kuru labo atstāt malā. Nu, es domāju, ka, protams, nu, tā ir treneru kompetence un izvēle un pats par sevi. Un otrs, tas ir spēlētāja atbildība, ka cik labā formā viņš būs, cik gatavs viņš būs. Un trešais, protams, traumas. Jā, un kā mēs redzējām, nu, protams, mēs nevaram paļauties tikai uz vienu spēlētāju, mums jābūt grupai spēlētāji, kā dotajā brīdī strēlnieki, jā, kad un tev nevar būt tikai variants B, tev jābūt variantam B. Nu, protams, kad katrai komandai kaut kāds vājāks vietas un stiprāks vietas, jā, un arī mūsu komandai, protams, mēs nevaram pateikt, ka mēs esam super aizsardzības komanda, jā, nu, kad mums ir bijušas lielas problēmas un irtenī aizsardzībā cīņā patlasošām bumbām, jā, nu, lai gan šajā ciklā varbūt daudz mazāk. Jā, varbūt, jā, varbūt, jā, tieši tā, bet es domāju, kad arī bet, nu, piemēram, kā mēs redzējām, ja komandai piesaistīts ir Kristaps Porziņš, ja tad protams mūsu tā aizsardzība īpaši zem grozi, ja viņi uzlabojās tur daudzkārtīgi, ja vēl pie tās Eiropas sistēmas, kad
Tu vari iet droši palīgā NBA mazliet savādāk, ja Kristapam viņam tur viņš nevar nostāties zem grozijā un ieņemt to pozīciju, ja tādu, kur izplēt rokas un neviens netiek. Bet šeit Eiropas basketbolā, ja tas ir mazliet savādāk, ja, un līdz ar to, ka es domāju, ka tomēr, nu, protams, ka mums tas tāds spēks un atlētisms, es domāju, augums ziņās un tiem spēlētājiem mazliet pietrūkst, es domāju, visās pozīcijās no 1 līdz 5, ja būtu izņemot tur Kristapu, lai varētu ritīgi būt pārliecinātiem, ka mēs tur varam pāriet visiem pāri, bet, nu, es domāju, tādas problēmas ir visām komandām, ja, un mums arī daudz ieroču, ar ko mēs esam daudz stiprāk par citām komandām. Nu jā, tas, ko mēs jau minējām, tas mūsu spēles stils. Turnīra tabulā mēs šobrīd esam pārliecinošām pirmajā vietā un ir lieliski iespēja nosargāt šo pirmo vietu ar divām spēlēm februāra logā pret Turciju viesos un Grieķiju mājās. Kādu tu redzīji sastāvu šajās divās spēlēs? Tur mums vajadzētu kaut kādas izmaiņas veikt, iemēģināt kādu spēlētāju, kurš nav ticis pie teikšanas izlasē? Jā, nu es pirmkārt, es nezinu precīzi to izspēli, nu, vai tai pirmai vietai vai otrai dot labāk to grozi, ja. Pēc FIBA reitinga. Pēc, jā. Un tad tās visas oficiālās spēles tiek skaitītas šajā reitingā, tā kā katru uzvaru var būt noderīgi. Jā, nosacīt. Jā, nu tas no viens puses, protams, ir svarīgi, un no otras puses, protams, es domāju, ja spēlētāji ir, kā teikt, nav veselības problēmas, tad vienmēr, protams, ir jābūt labākiem sastāvam ar to, ko treneris grib. Tas ir mans ieskats, grib rēķināties nākotnē, ja, un no šo spēlētājs jāiespēlē saspēle, protams, tas ir basketbolā ļoti svarīgi tā sapratne saspēle gan uzbrukumā, gan aizsardzībā no komandas, ja, jo mēs jau uzreiz redzam arī, ka tīm parādījās tā aizsardzība, mums arī kļūda daudz labāk, viņš ir arī, kā jau es pieminēju par Lomažu, spēlētājs gudrs, ja, ar labu IQ, viņš ieņem pareizu pozīciju, ko varbūt pat skatītājs tā neievēro dažreiz, bet viņš ļoti vērtīgs laukumā, viņš pat var neiemest tur punktus. Patiesībā līdzīgi, jā, tīma tagad pievienojas, bet Klāvs Čavars visa šī cikla laika arī tieši ļoti tā. Labi. Jā, tieši tā, jā, tāpat pa Čavaru tiešām es domāju, ka tā ir tāda bankī, zinām, tāda veiksme, ja, vai viņa novērtējuma spēle, jā, īstā loza, pareizi. Ka viņš šo spēlētāju ticēja viņam, uzticējās, jo, nu, nosacīt, viņš neskaitījās starp tiem meistrīgākajiem vai ar augstākā līmeņa, es domāju, klubiem, pie kuriem viņš spēlējis pirms tam. Bet viņš noticēja viņa darbspējām, viņa pašadevēja, viņa motivācijai, un viņš ļoti labi uzliek, ja mēs runājam par uzbrukumu, ļoti labi uzliek blokus tiem metējiem, kas mums ir vajadzīgs, gan pie pick and roll, gan pie izskrējieniem no kaut kādām no kombinācijām vai pozīcijām, ja. Labu piespēli. Jā, labu piespēli un aizsardzībā cīnās. Un protams, aizsardzībā viņš ir tāds stiprs spēlētājs, kas nekad nepadodās. Jā. Un tas arī nostrādāja daudzās spēlēs. Jā, nu skatīsimies, vai februāra logā būs arī kāds jaunpienācējs, bet tagad mēs turpinām ar potenciāliem jaunpienācējiem, vienu no potenciāliem jaunpienācējiem un izlases debitantiem. Karls Šiliņš, nevēlti esam par viņu runājuši šajā sezonā. Viņš ir iespējams spilgtākais latviešu basketbols Latvijas-Igaunijas līgā pagaidām. Vismaz līdz šim pirmajam izlašu pārtraukumam Liepāja uzvarējis 4 no 7 spēlēm, tā skaitā pret Vefu, pret Kalev Kramo, ar Prometeju līdzīgi līdz pat pašām beigām spēlēts. Ļoti efektīvs bijusi arī šajās spēlēs pret lielajiem pretiniekiem. Tas ir pārsteigums tev, ka Karls Šiliņš ir demonstrējis šādu sniegumu pagaidām? Nu, protams, kad jā, nu, praktiski jau, nu, liela daļa Latvijas spēlētāji, kas spēlē vadošās lomas, tur lielākajā daļā Latvijas klubu, tie ir tādi pieredzējuši Latvijas spēlētāji, kurus mēs jau diezgan labi zinām. Nu, un tā viņu tos labākos spēles vai labāko kvalitātes mēs jau apmēram esam redzējuši un zinām. Un tāpēc ir tādi, šī līga dod iespēju, ja varētu teikt, ka tur piesaistīt diezgan daudz tie talantīgie jaunie spēlētāji vai spēlētāji, kur iepriekš varbūt nav tik labi zināmi bijuši, viņiem parādīt sev. Un protams, kaut kādiem man kā basketbola speciālistam gribas redzēt kaut kādas jaunas sejas, kas kaut ko parāda tādu, lai, nu, kas nav redzēts iepriekš kāds spēlētājs vai ar kaut kādām prasmēm. Vai ir kaut kāda raba rezultatīvitāte, un tad sāk analizēt, vai viņš derēs Latvijas līmenim vai ne, Latvijas izlases līmenim, es domāju. Un Kālstāni ziņā, jā, viņam arī labs vārds ir, jā.
Pareizi. Tā kā šī sezonas sākumā vispār Liepāja šo sezonu iesāk ļoti spilgt, ja, ar uzvaru par VF. Ja. Kaut kā es to spēli tieši redzēju. Un man tāds, nu, parasti ir tā, ka pirms sezonas komandas ieliek tādu labu darbu, es domāju, fiziskā saitībā ziņā un gatavībā, un viņas varbūt var netrāpīt kaut kādas metienas vai kaut kādas tur izdarīt kaut kādas kļūdas taktiskas, bet nu, fiziski viņas ir gatavas. Šeit izskatījās, ka ir Liepāja strādājusi četreiz vairāk apmēram. Viņa tā tik enerģiski bija un tik apņēmīgi. Tad viņi spēlē, jā, nu vispār sezona Liepāja iesāk ļoti labi. Un var redzēt, ka komanda ir labi pastrādājusi un spēlētāji labi gatavi, un tas arī viņiem nostrādā. Viņi ir ļoti labās pozīcijās dotajā brīdī. Un par viņu līderi, ja, vai tādu vienu spēle galveniem spēlētājiem, bija Šiliņš, ja, un es domāju, bet nu, es domāju, viņš bija nopelnījis šo vietu konkurēt Latvijas izlasē par vietu sastāvā, ja. Bet, protams, tas viņam vairāk ir iedots kredītāji, ja, lai spēlētājs būtu kļūt par nopietnu spēlētāju Latvijas izlases līmenim. Protams, viņam ir jānospēlē nu, vismaz vienu, divas spēcīgas sezonas, ja, un jāpierāda sev nevis tikai kaut kādā īsā termiņā, tur divu mēnešu, bet un ilgākā, un, protams, jāprogresē. Jā, nu viņš ir tāds, nu, viņš ir tāds modernais centrs, kuram ir plašs arsenāls, viņš var no distances, var muguru pret grozu, var virsstīpes nospēlēt. Jā, un protams, viņš ir, jā, viņam ir ķermenis labs un ir arī šī, kā tu jau pieminēji, laba roka, jā, un tā kā nu, to viņš demonstrē, nu, bet nu, apskatīsimies, kā jau es pieminēju, tādī sezonas garumā, kad komandas jau, nu, piemēram, nu, viņi spēlē Prometejs, protams, dotajā brīdī nav novērtējis šo Šiliņu. Tad viņš viņiem iemet 20 punktus. 28 punktus, jā. 28 punktus, jā. Tad Balvin. jā, iemet, un nākošā spēlē šī komanda jau zinās, kas ir Šiliņš, un apsīsimies, kā viņi, ko viņš varēs pret viņiem to izdarīt. Dotajā brīdī viņš ir, tāpēc jau viņš ir tenīs Latvijas izlases kandidātos, jā, un par pierādīs sev, bet nu, tas ir labs sākums, ļoti labs sākums, jā, ļoti, bet es ļoti priecīgs par viņu. Jā, nu pagājušo sezonu Liepājā bija Werners Koks, kurš arī sāka ļoti labi un tad aizbrauca sezonas laikā. Nav izslēgts, ka arī demonstrēju turpinot, demonstrēt šādu sniegumu, var nākt arī Kārlim kāds piedāvājums no augstāka līmeņa kluba. Vai tas būtu jāpieņem, vai tomēr labāk būtu stabili nospēlēt to vienu sezonu Liepājā līdz galam? Nu, otro sezonu patiesībā. Nē, nu, es domāju, ka tādam spēlētājam, ja, kas vēl sev tā pilnībā nav pierādījis, protams, viņam būtu labi palikt šī klubā un pierādīt sevi pret visām šīs Baltijas līgas klubiem, kur maz nav tik slikti, ja, un parādīt augstu labas spēles arī pret stiprajiem pretiniekiem. Gal arī aizvest komandu līdz cīņai par kaut ko. Un tieši tā, un palīdzēt komandai pierādīt sevi, jo viņi kopā strādājuši un viņi pelnījuši to. Bet ir šis otrs jā, aspekts, ka, protams, kad spēlētājs grib progresēt arī izaugsmē nu, klubu līmenī. Jā, bet, protams, ka Latvijā dotajā brīdī tā situācija nav spūža. Jā. Nu, protams, ka tādā valstī kā Latvija ir jābūt normālam čempionātam, nu, varbūt netik labam kā Lietuvā, bet ir jābūt vismaz diviem klubiem, kas var konkurēt Eiropas kausos normālā līmenī, tur labāk trījiem. Jābūt ir 10 komandām, jo līgā, jo pēc idejas es vienu dienu, tas jau sen bija kaut kādu, neatceros, laika atpakaļ gāja cauri, pa to atliet kritiski, ka jāpakritizē arī kaut kas. Protams, jā. Protams. Ka gāja cauri Eiropas basketbola čempionātiem un ka Latvija bija praktiski vienīgā valsts Eiropā. Nerunājot pa Islandēm, Norvēģijām, jebkuru valsti, kur paņemiet, kurā ir tikai 6 komandas. Visās valstīs ir čempionāts, kur ir 8 komandas, 10, 12. Ja? Nu, es domāju, ka tas nav labi. Nu, priekš mūsu basketbola tieši tas nav labi. Ja? Es domāju, lai mūsu tie jaunie spēlētāji, lai tādam Šiliņam, par ko es runāju, lai tādam Šiliņam būtu nākošais solis, nākošu gadu, piemēram, iet spēlēt komandā, kas spēlē jau Eiropas kausos. Viņam būtu šī iespēja, ka viņam nebūtu obligāti jābrauc uz ārzemēm, ja, ka viņš varētu šeit pat spēlēt labāk kvalitatīvā komandā, kur ir vēl labāks treniņu darbs, kur ir vēl lielāka konkurence, kur viņam ir iespēja sev pierādīt, ja, kaut kādā, ja. Lai ir viens, nevis divi soļus. Jā, tieši tā, tieši tā. Un ko viņu, nu, protams, ka tie ārzemēs viņiem ir daudz grūtāk tādiem spēlētājiem sev pierādīt, jo viņus nezin un viņiem jākonkurē
ar vietējiem spēlētājiem un, protams, tiem vietējiem tomēr dot kaut kādu priekšrocību treneri, ja, un tas ir pilnīgi normāli, bet šeit, ja tu esi vietējs, tev labi zini, tev zini stiprās vai vietās, tad var individuāli strādāt ar tevīm. Vai tā ir fiziskā savtība, vai tā ir tehniskā, vai taktiskā, un dot tev tos kredītus. Ja. Nu, ārzem klubā tev dos vienreiz kredītu, otrreiz kredītu, trešoreiz varbūt tev neviens nedos. Nu. Latvijā, nu, zinot no savas pieredzes, ja tu esi talantīgs spēlētājs, tev iedod vienreiz, otrreiz, trešoreiz, ceturto, pēc tam pagaidi, pēc tam piekto, sesto, nu, un ja tu nospēlē, pēc tam parādi, ka tu esi, tad viss ir laimīgi. Nu. Tā kā nu, gribētos, lai tas tā būtu, bet nu, cerēsim, ka nākotnē tas arī būs, kad šīs Latvijas izlases starts iedos tādu vilkmi basketbola attīstībai ne tikai Latvijas izlasē, bet arī klubiem. Noteikti ceram uz to. Ar Kārli pašu, Kārli Šiliņu, arī satikāmies uz īsu sarunu. Vēl pirms spēles pret Lielbritāniju pavaicājām viņam arī šo provokatīvo jautājumu, par to viņš pabeigs sezonu laikam. Nu, sajūta bija superīgs, protams, liels prieks, ka tomēr bija iespēja būt daļai no visu šī kolektīva, kas aizbrauc tur un tiešām šāds zīmīgs notikums. Nu, skaists basīts, vai ne? Augstākais līmenis un kā jau teicu, bija prieks būt daļai no tā. Nu jā, skaidrs. Es treniņos, kā saka, darīju, ko varēju, cīnījos, bet tas ir skaidrs, ka šis, kā jau teicu, ir augsts līmenis un te nevienam gan iespēja, gan minūtes nedāvina. Tā kā jā, tas ir skaidrs, bet gan no Andžeja, gan no Gražuļa un Čavara. Stāvē viņiem blakus, arī pirmajā treniņā bija Kaspars Bērziņš. Visu laiku blakus viņiem esmu, cenšos uzsūkt informāciju no pieredzējušākiem džekiem un cenšos attīstīties tālāk. No Klāviņa tīris, es varbūt ne tieši tas, ko viņš man ir personīgi teicis, bet vienkārši skatoties, kā viņš spēlē, cīnoties par bumbām visām, neatlaidību, vai ne, nu, tiešām karavīrs. Tāpat es varētu teikt par Gražulu. Un Andžejs vienkārši ir izkopis savus prasmes, es domāju, jau nākamajā līmenī, tā kā tas ir uz ko tiekties. No treneru bankī mēs uzturam labu kontaktu. Viņš man vienmēr saka, lai esmu gatavs un daudz ko arī man treniņu procesā pamāca. Un, kā saka, es mēģinu to visu uzsūkt un cerams tikt pie savas iespējas arī parādīties izlases. Nu, tā konkrēti par iespējām mēs neesam runājuši, bet tas ir tādas lietas, par kurām varbūt nav jārunā, tas tā kā ir saprotams, bet jau pāris gadus esmu šajā uzaicināts uz nometnēm un tas, es to uztaru tikai pozitīvi un tiešām prieks būt šajā sastāvā vienmēr ir. Jā, Liepājā mums tiešām ir izdevies labs sākums. Es domāju, tur ir daudz faktori iesaistīti. Kolektīvs, ko mēs esam novākuši, un smagais pirmsezonas darbs arī no trenera Visocka atdeva un kā viņš veido spēles plāns un viss pārējais. Un, protams, arī paša ieguldītais darbs vasarā. Nu, nav man nekādas domas bijušas pamest Liepājas klubu šo sezonu. Manuprāt, šī varētu būt ļoti īpaša sezona mums Liepājā, tāpēc es esmu gatavs līdz galam cīnīties ar viņiem un varbūt pacīnīties pat par medaļām. Nu, spilgtākais no šī savraukuma, es domāju, varbūt neviens konkrēti, bet tiešām visi pieredze kopumā. Gan būt Grieķijā, Krētas salā, kur nebija bijis ļoti, ļoti skaista vieta un blakus sēdēt džekiem un redzēt augstu līmeni basketbolu. Un, protams, pabūt arī arēnā Rīga, kur izpārdots un mājas sestā spēlētāja priekšā iespējams pacīnīties. Tā kā tas būs, kas atmiņā paliks ilgu laiku. Drošākajam kazino Latvijā jauna un jaudīga starta paka. Ienāca Pafbet LV. Daudz esam runājuši par Latvijas izlasi šajā raidījumā, bet izlošu pārtraukumā Latvijas-Igaunijas līgas klubi, protams, turpina gatavošanos tam brīdim, kad sezona atsāksies. Un vienā no brīvbrīžiem mēs noķērām VF amerikāņu spēlētājus.
un izaicinājām viņus uz tādu interesantu nodarbi – aklajiem sodmetieniem. Skatāmies. Damn, I can't see shit. Okay. Puff bet, blind free throw. Let's go. Naizērs Bruks, Pensilvānijas štatā dzimušais basketbolists, uzvalkot šīs brilles, atcerējās bērnību. Kā uz enduro močiem beidzis no Filadelfijas policijas. Mājās ir Sibīrijas huskies Mojo, bet vecāka īpašumā mājo kaķis Snickers. Pats iesmēja, ka ar tādu pašu vārdu bijuši arī iepriekšējie seši kaķi. Naizērs ir viens no 12 bērniem ģimenē. Mamai nav bijis laika sportot, bet tēvam labi padevās viegla atlētika, īpaši skriešana. Pirms spēlēm uzlādējas pie Early Mornings – dziesmas, kas atgādina vietu, no kurienes viņš nāk. That one sounded like it went in. It did. When he was saying left and right, I was trying to make sure like I'm looking in the direction of the rim. But you can't see it though. But like, I'm trying to like imagine the rim, and I know like I'm a pretty good free throw shooter, so just trying to like just guide it to where the direction he's saying where the rim is at. But it wasn't that hard though. Glens Kozijs, tāpat kā mēs, sauc sev par ziemeļnieku, jo dzimis netālu no Kanādas, Mičiganas štata pilsētā Flintā. Svaru neatklāja, saka, ka ir labā formā. Mājās ir draudzīgs pitbulls vārdā Boss. Vienu no savām iesaukām publiski komentēt nevēlas. Bet par Koko atklāja, ka tā radusies pateicoties komēdijai Mean Girls. Tēvs bijis liels futbola cienītājs, bet basketbola mīlestību pārņēmis no mammas. I was shooting my warm-up shots, it felt good, I felt confident, but then when I put the blindfold on, yeah, it just went downhill from there, like, I really can't see, I feel like I'm shooting it right, but it's hard, it's a different game. Džamārs Ebrems, dzimis Virģīnijas štatā Ričmondā. Ģimenē ir vienīgais, kurš saista savu dzīvi ar sportu. Vecāk mājās ir pitbulli jauktenis vārdā Spots. Pirms spēlēm klausās dažādu mūziku, viss esot atkarīgs no noskaņojuma. Šobrīd populārākais skaņdarbs viņa playlistē – Major Distribution no Drake jauna albuma. Come on, baby. All right.
chance to do something different, you know? I got tired of making it with my eyes open, so why not try something different? It always feels good to win, no matter what you're doing, playing cards with the family or winning games. I mean, just to win, it feels good, so. And plus, I get to talk trash to them later, so. Tā, nu Maikls Džordans vienreiz arī spēles laikā uzmeta ar acīm ciet. Tev ir sanācis mest ar aizvērtām acīm sodmetiem? Nu, neesmu mēģinājis, jā. Apskatījos diezgan smieklīgi, tā kā varbūt jāpamēģina kādreiz kāds turnīrs jāuztais. Jā, nu ar aizvērtām acīm diezin vai, bet nākamie sodmetiem Latvijas-Igaunijas līgā jau pavisam drīz, jo pēc izlašu pārtraukuma līga atsāks ar spēlēm vēl vienā svētku nedēļā. Ar visu spēļu kalendāru varat iepazīties līgas mājaslapā un tāpat dažādas aktualitātes arī līgas sociālo tīklu kontos. Paldies, Kārli, bija prieks ar tevi parunāt par basketbolu. Un vai varam tevi sagaidīt arī atgriežamies kādreiz uz soli? Nē, nu, šī profesija man ir palikusi, tad jau redzēsim, bet nu, izskatās, ka tuvākā laikā ne. Labi, veiksmi un izdošanos, lai kur tā būtu nepieciešama. Paldies tev un paldies arī jums, ka skatījāties. Mēs ar jums tiekamies jau pēc divām nedēļām nākamajā epizodē. Visu labu! Visu labu!